Atceroties izcilo operas tenoru Jāni Zāberu, šo svētdienu Madonas novada Meirānos notiks jau ceturtie viņa piemiņai veltītie mūzikas svētki. Turklāt vieta, kur tie norisināsies, Zābera memoriālais muzejs Vecais Ceplis, pati ir sagaidījusi 50 gadu jubileju. Kādās melodijās ievīsies šie mūzikas svētki un ko ikvienam ir svarīgi zināt par tenoru Jāni Zāberu, mēs šorīt pārnāsim ar lieliskiem mūsu laika operas dziedātājiem, ar Guntaru Ruņģi, Miervaldi Jenču un pie mums arī Māris Žagars viesos. Jā, labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Daudziem elks nesāc uz rokām arī burtiski, cik lasīts pēc koncertiem un ar mirdošu balsi, dzīvu, itālisku skanējumu. Epitetu ir daudz, bet kā jūs teiktu, kas, nu jums kā profiem no šīs sfēras, kas ir Jānis Zābers, kā jūs uz viņu skatāties? Balsī, zelts, leģenda. Neatkārtojuma balss. Viņi nevar nokopēt, viņi nevar nopirkt par naudu. Viņi vienkārši leģendāra, kā jau Guntars teica, balss, tembrs, krāsas. Un dvēseli. Izcils vīrietis. Ja pašā laikā no šiem nu, tiešām īpaši spilgtajiem piemēriem, lai tos nokopēt, nu, droši vien, ka neizdodas, ne arī var, ne arī vajag, kaut ko mācīties noteikti var. Un kas ir tas, nu, nezinu, tagad anglis, tas know-how, ja tās ziņas, atziņas, prasmes, niansītes, ko jūs varbūt tiešām savu arī operas dziedātāju prasmi izkopjot esat apzināti vai neapzināti aizņēmušies vai mēģinājuši aizņemties? Es varu teikt tikai to par sevi, ka viņš ir uzlicis to latiņu tik augstu latviešu mūzikā, latviešu kameru mūzikā. Mēs varam tikai līdzināties viņam. Mēģināt līdzināties. Eko, bet jau svētdien Vecajā Ceplī šie skaistie mūzikas svētki uz kādas nots, kādā atmosfērā tā aizritēs? Nu, brīnišķīga atmosfērā, dabas koncertzāle. Jāsaka, ka Vecais Ceplis atrodas Meirānos, ka kāds neaizbrauc pie Igo. Jā, tas nav mežotnes. Ceplī mums ir vairāk. Tieši tā. Tas sanāk, jā. Kas ir tie varbūt skaņdarbi, ko arī jūs izpildat, kas veidos to kopējo repertuāru arhitektūru? Nu, noteikti skanēs Rudolf Ārija no Bohēmas, tāpat Hercogs no Rigoletto, tāpat būs Dārziņa dziesmas, L. Gīgenberga skanēs un melancholiskais valsis instrumentāli. Un pašās beigās saldajā ēdienā spāņu mūzika, Granāda, Siboney, Amapola. Tad jau var teikt, ka nu, būs tas repertuārs nu, ne tikai tādiem izsmalcinātiem operas zinātājiem, bet tiešām visiem, kas vienkārši mīl labu mūziku. Arī. Visām gaumēm programma būs neatkārtojami skaista. Bet arī būs jaunaradi. Arī būs mūsdienu komponisti. Būs arī, protams, itāļu melodijas. Tātad Ansis Sauka skanēs no mūsdienu komponistiem. Ingmars Zemzaris, Romalds Kalsons. Plaši. Ko šim rītam kā tāda āķīta, kā priekšskani, jūs esat sagatavojuši mūsu skatītājiem? Nu, skaistāko Arvīda Žilinska dziesmu komponistam. Glamšalkam tu,
Nu, tikpat kā mūzikas svētkos jau sajutāmies. Liels paldies par dziedājumu. Guntars Ruņģis, Miervalds Jenčs un arī Māris Žagars pie taustiņa instrumenta. Nu, tad mēs arī varam noskaņoties operas tenora Jāņa Zābera mūsu operas izcilības piemiņas svētkiem, mūzikas svētkiem, kas notiks šo